24. gadā iegūst skolotāja diplomu, un viņš tiek nosūtīts uz Drabešu muižu strādāt par latviešu valodas skolotāju, pārzina, ar vienvārdu sakot, viņš tur bija viss, kas vien tur viņš varēja tanī brīdī būt. Tā kā Drabeša no mums nav ļoti tālu, un tanī brīdī šeit arī pastāv skola, un skolas pārvaldnieks ir Alvīnu Kārlis Skalbergi, tad viņi viennozīmīgi sapazīstās kā inteliģenti un gudri viennozīmīgi cilvēki. 27. gadā Aleksandrs Čaks beidz savu darbību, Drabešos aizbrauc uz Rīgu projām, bet acīm redzot tā draudzība, tās draudzības saites saglabājas. Un viņš aizbraucot uz Rīgu, satiekoties ar sev līdzīgi domājošiem cilvēkiem, reiz par reizēm atbrauc uz Spāri atpūsties. Viņi saka, ka viņiem šeit ļoti, ļoti patīk, un tā nav vienīgā reize, kad viņi šeit atbrauc. Bet kāpēc tieši 30. gada 4. maijā viņi izdomā, to neviens šobrīd grūti neviens nevar precīzi pateikt, bet tātad viņi izdomā, ka viņiem ir jāiestāda parks, lai paliek kaut kas par atmiņu. Un tad es pieļauju, ka viņi tepat meža malā, grāvja malā, kur nu viņi sameklēja, jo tālaik jau nekādu stādaudzētavu dikti nebija. Un rakstnieki jau ar tādām lietām noteikti nedodarbosies, jāņem vērā gan tas, ka viņi tanī brīdī vēl nebija nekādas ievērojamās personības. Viņš bija vēl tanī brīdī čadarāidis. Viņš nemaz nav vēl čaks. Un tad viņi pēduši brangas pusdienas sastāda te kokus un uzraksta dzejoli, himna parkam. Tātad tas jaunais cilvēks tur stāv un lasa. Uzraksta, uzzīmē plānu, ka tur ir kaut kādas pīlītes, un šis plāns kaut kur, no 1930. gada līdz es nevaru pateikt līdz kuram gadam, viņš kaut kur ir. Viena no mūsu skolotājiem, nevaru pateikt, kurā gadā aiziet pensijā, viņa sāk kārtot savus, jo viņai tagad ir daudz brīva laika, vairs nav jāstrādā, sāk kārtot savus papīrus, un viņa saka tā, klausies, Mārīt, es te atradu vienu. Atceries, mēs toreiz runājam, es atradu to papīru par himnu parku. Ko viņa vispār tur runā? Bet pirms tam jau bija tā, kad viņa vēl, kad strādā, viņa saka tā, jā, tur Čaks un Vīlips un Luks, viņi tur stādīja kokus. Viņa man skolā tur stāsta. Es tagad domāju, cilvēkam ir cienījami gadi. Es saku, labi, es iešu paskatīties. Es tagad aizēju līdz tiem bērziem, jo tie arī tanī brīdī aizauguši. Te viss ir vienās tādās šitādos, es larbenājos, nekā ieraudzīt nevar. Es tagad aizēju. Viņa man saka, jā, viņi tur stādīja ozols un liepas. Es tagad aizēju līdz tiem bērziem. Es domāju, baigi labi, es tos kokus nepazīstu. Bet ozols un liepas, es tur nevienu ieraudzīt nevar. Es aizēju atpakaļ, es viņai saku, nē, tev tur jāiet vēl tālāk uz priekšu līdz Dambim. Domāju, vēl man pa tiem džungļiem tur vēl tālāk ir jāiet. Labi, es tagad vienā reizē eju, tad beigās es līdz viņiem aizēju. Līdz tā, kad 2014. gadā mēs bijām tik tālu visu attīrījuši un sakopuši, ka 2014. gadā mēs šo parku atklājām notreiz no jauna. Viņš jau bija tik tālu jau sakops, un tā kā šobrīd uzstādījām Rakstnieku parka pirmo plāksni, kurā ir šī te himna, kur ir šis te plāns, tas, ko viņa man toreiz iedeva. Un mēs iestādījām pretīm ar liepiņu veltītu Melānijai Vanagai. Jo visus tekstiņus, kā es saku, ko es stāstu par muižu, tas viss ir paņemts no Melānijas Vanagas grāmatām un apkopots ar Melānijas Vanagas grāmatu stāstu par muižu. To, kas ir par šodien, tie ir man izdomāti tekstiņi. Jā, bet dzīve jau sastāv tikai no tekstiņiem, jo tāpat jau mums viņi ir gana sarežģīti un gana grūta. Lūk, tātad 14. gadā mēs tā atklājam, un tāpat kā tagad jūs te man te reizēm atbrauc ekskursanti, vēl uz to pusi ir Pirmā pasaules karā kritušo karavīru piemiņas vieta, un brauc, un neatceros, kas tā pa kundzi. Tad jūs nedomājat tālāk stādīt? Jā, stādīsim. Tā. Man taču ir kaut kas jāatbild. Jā, stādīsim. Vienā reizē. Nākošā reize atkal kaut kā tad, jūs stādīsiet? Jā, mēs stādīsim. Bet es domāju, labi, cik ilgi viņi var man prašņāt, stādīsim, nestādīsim, varbūt, ka kādreiz ir jāsāk stādīt kaut kas. Es tagad domāju, stādīt, labi, kur stādīt? Šite viss ir viena milzīga pļāva, uzsnes, dādžīte, nekur nekā nav. Vienīgi līdz šitām te nosacītiem ceļiem, un tā puse ir smuki iztīrīta. Šite es larbināju. Es saku, jā, stādīsim, kur mēs stādīsim? Sajēgas nekāda. Es saprotu to, ka skolā nekāda dizainera, nekāda tāda mums nav. Pašiem man tādas izglītības dizainerēt nekā nav. Es nekā nesaprotu, ko darīt. Tad laikā mums bija ļoti, ļoti gudra direktore Rita Bukovska. Es ar viņu tā kā sāku šīs lietas te kustināt priekšu.
jo viņai patīk zīmēt, viņa ir radošs cilvēks. Viņa saka, jā, nu mēs tur varētu, nu mēs tagad aizējam vasarā, nu jau tā kā jau iemetam jau, kur mēs te tā kā varētu stādīt. Es saku, nevar jau stādīt šitiem kokiem klāt, un nu vajag kaut kādu, nu tādu, nu kaut ko, lai skatāms tas viss kopā ir. Nu tā 2016. gada 10. oktobrī tapa iestādīta pirmā koku rinda. Tagad ir jāatrod, kas stādīs. Nu, jūs saprotat, ja tur ir stādījuši rakstnieki, tad arī tur vajag rakstniekus. Nevajag katrs pionieris iet uz vienu kociņu rakstīt. Bet gribas jau, lai ir smuki tie koki. Un zinot to, ka skolai tādas brīvas naudas nav, ir jāmeklē, kur to koku dabūt. Nu, tad mums atsaucās ZAO, un ZAO mums tos pirmos kokus sapirka. Bet tagad arī, nu, ja es jums lieku stādīt, tad man ir jāzina, kāpēc es dodu jums stādīt konkrēti tieši tādu koku. Un tad mēs to pirmo koku rindu, un papriekš jau ir tā, ka ir jāsameklē, kurš vispār gribēs uz tādiem džungļiem, kā spāri braukt, jo vesela virkni cilvēki vispār nezin, ka tāda ir, un kas vispār te ir, jo te nekā nebija to laiku. Ir jāatrod, kas gribēs braukt. Nu, un tad mums piekrita Jānis Rokpelnis, piekrita Baldis Rūmnieks, Edvīns Raups, Ilze Zandere teica, ka atbrauks, bet neatbrauca. Inese? Noreiksten atbrauca, tad Čaka muzejs atbrauca, nu jā, un mums Melānijas Vanagas, un Inga Ābel, Melānijas Vanagas tā liepiņa tur jau tanī vietā jau bija, jo tad, kad mēs 14. gadā stādījām Melānijai Vanagai šo te liepiņu, mums bija tā doma tāda, ka vajag klāt, bet nevajag tālu. Un tad līdz ar to sanāca viņa tādā pieklājīga attālumā. Viņas liepiņa aug ļoti skaista, Melānijas Vanagai veltītā. Nu, lūk, un šie cilvēki piekrīt, un tagad, kad viņi ir tā kā piekrituši, tagad vajag zināt kādu koku. Ja tas ZAO man ir piekritis, man tagad vajag zināt kādu koku. Un mēs vienojāmies, ka viņu horoskopu koki tiks stādīti. Tādas dumības vairāk nekad nebija dzīvē. Jo nevarējāt atrast? Tas ir enerģētiski piesiets cilvēkam. Un tāpēc tā vairāk nekad nevar darīt. Un viņi netiek prom, tie rakstnieki? Nevis netiek projām, bet tas koks paņem to viņa enerģiju. Tā cilvēka. Es nerādīšu. Tam cilvēkam toreiz bija dzīves un veselības problēmas, un tas koks mums ņem un nomirst. Koks ņem un nomirst, un tad es skatos, izrādās, jā, ka nu, tur tas ir bijis, un tad mēs iestādījām vietā un nesacījām, bet tā, nu, it kā izklausās labi, bet ja gribas, lai tie stādījumi ir ilgstoši, tad šitā te darīt nevar, jo tas tomēr viņus, nu, kaut kā saista. Tā ir tā enerģija, kas ir. Bet viņa ir vienmēr. Nākošās reizēs es paskatījos debesīs un teicu, kādus kokus es gribēšu. No kļūdām mēs mācāmies, diemžēl. Ja droši vien būtu pirms 10 gadiem bijusi šī doma, kas ir tagad, tad būtu savādāk, bet tad tas droši vien nebūtu interesanti. Nu, lūk, kas tad ir ar tiem vecajiem kokiem? Tātad pirmais no maniem pa kreisi, pirmais visresnākais no veciem rakstnieku parka kokiem ir Aleksandra Čaka stādītais ozols. Visi tika stādīti vienā dienā, visi tika stādīti reizē. Daļa ozolu ir tādi, daļa ir šitādi. Kāpēc? To neviens nevar pateikt. Borīnca koka stādītais vispār vairs tikai celms ir saglabājies. Kāpēc tā ir noticis, to arī mēs nevaram pateikt. Vai tur pa to ūdenim, vai pa tālu ūdenim, kas to zina. Tātad blakus ir uz to pusi aiziesiet, varēsiet paskatīties, ir Austras kuģis koks. Gudrinieki saka tā, ka no Aleksandra Čaka koka nākot enerģija, un ir bijušas grupas, kas ir pieskārušās, pieķērušās un ir teikuši, jā, ka viņi sajūtot. Es esmu tas, kurš nekad nesajūt, tāpēc es klusēju, bet ir cilvēki, kas ir bijuši un kas ir teikuši, jā, ka viņi sajūt šo enerģiju. Es nestrīdos pretī ar tiem enerģētikiem, bet tie, kas tic, tie var to pamēģināt. Tur pie tiem kokiem ir šleipītes, rodas jautājums, kas tās par šleipītēm, priekšām vispār tādas šleipītes tur vajadzīgs. 4. maijs ir viņa dzimšanas diena. Un mums gribējās uz 2. maiju, kad mēs organizējām pasākumu, mums gribējās, lai šie te koki, nu tā vizuāli, enerģētiski, lai arī viņi saņem kādu dāvanu tajā dzimšanas dienā. Un tāpēc arī uz Pārnu jaunieši sašuva šīs te lentas, un mēs viņus uzlikām kā tādu simbolisku dāvanu šiem kokiem viņu dzimšanas dienā, jo viņiem palika 95 gadi. Cienījams vecums, lai tā teiktu. Nu, lūk, tur ir klāta šiltīte, uz kuras ir rakstīts, kurš to koku ir stādījis,
Un ir vēl divas ar PR kodiem lentītes. Ja jums darbojas šeit internets, jūs vēl te svītru kodu varat noskenēt, un tad skanēs tā cilvēka, teiksim, čaka, Miglas Arūnas. Katram atsevišķi. Tas ir viņu, nevis mans, bet tātad tie, kas tur ir stādījuši Austrijas skuīņiem, man liekas, ir Pajaco vai kaut kas tam līdzīgi. Daudziem kokiem parkā ir šāda te šiltīte, ko ir stādījuši. Tad tas ir par to. Tātad 2016. gadā mēs iestādām pirmos kokus, un kā ir tad, kad viņi ir iestādījuši, viņi vai nu lasa dzeju, vai nu skaita dzeju, kā nu konkrētajā brīdī viņš izdara. Labi, tātad 16. gadā mēs te iestādām, paiet laiks, cik tad ir kaut kādiem 6-8 kociņiem, pēc kā izskatās, galīgi nekā neizskatās. Jā, ir šitie koki un ir viena koku rindiņa, un mēs spriežam ar direktoru, ka vajadzētu tā kā turpināt. Tas bija oktobrī, tagad mēs nospriežam, vajadzētu 18. gadā arī. 18. gada 10. maijā mēs turpināsim. Un tagad es jau biju gudrāk, es ieliku Rakstnieku savienības mājaslapā tādu kā uzaicinājumu, kad tādā brīdī viņi vēl ļāva tur rakstīt iekšā uzaicinājumu, kad es tā kā viņus aicinu vai viņi atsauksies. Tad man sāka zvanīt. Un tad es domāju, kungs un tētīt. Ko man iesāk teikt? Es taču nevaru klausīties, nezvaniet, nebrauciet. Mēs tagad pamodušies visi. Un man ir jau jārēķinās ar to, ka man tie koki būs jāmeklē. Jo izklausās tā varbūt smieklīgi, ja mēs sakam, ka rakstnieks vai dzējnieks tāda. Patiesībā jau būsim reālisti. Viņš nebrauks ar koku uz šeieni. Viņš pieskarās koku. Jā, precīzi. Jā. Tieši tā, bet galvenais viņam ir jānobildējas kopā ar koku, kā piedalījās. Un tad bija vairs jau nevis viena rinda, kā es biju plānojis, bet jau man tagad 18 gadu, jau man ir 2 koku rindas. Tāpēc, ka visi grib stādīt, visi grib braukt un visi grib stādīt. Un katram kokam ir sava veida, tāds smieklīgs atgadījums. Piemēram, tur ir sarkanā Ieva Lībrīdeka. Viņa man zvana, viena no pēdējām. Es saku, jā, es braukšu ļoti labi, bet es braukšu tikai tad, ja man tik ļaus stādīt sarkano Ievu. Jā. Sēdi un domā, kas ir sarkanā Ieva, kur pēc tās sarkanās Ievas. Es taču viņai Brīdekai nevaru teikt, ziniet ko, es nezinu, kas tas tāds ir un kur viņu meklēt un vispār, pareizi. Jūs ar tā neteiktu. Jā, priecājos, ka viņi atbrauc. Jā. Bet ar Līju Brīdeku ir vēl viens nākošais jau skumjais stāsts šeit pat, jo tad, kad Līja Brīdekai bija dzimšanas diena 2 gadu atpakaļ, 2-3 gadu atpakaļ, mums bija sarunāts, kad uz viņas dzimšanas dienu, viņai ir septembrī dzimšanas diena, septembris, oktobris, precīzi nepateikšu vairs, kad mēs atbrauksim, viņa grib atbraukt uz šeieni, vēl tur bija kolēģis, viņas klases biedri no Ieriķiem un es un direktors, ka mēs tādā mazā kompānijā, tējas namiņā, tēja, pīrādziņš, padzersim, parunāsimies, apskatīsimies, kā augļi stādītā Ieva un nedēļu pirms mūsu plānotā pasākuma viss līdz Brīdekas vairs nav. Bet Ieva aug? Ieva aug. Jā, Ieva aug. Kā jūs tikās pie sakarās Ievas? Tad līdz rītam, ja mēs runāsim, tad mēs līdz rītam ar citiem. Tad ir vēl viens pocīgi, smieklīgs stāsts, bet es ļauju par sevi pasmieties. Apse. Jā, zvana Guna Roze. Jā, Guna Roze, es saku, jums ir tā kā ideja, jā, es gribētu apsi. Stādīt apsi, jo viņai ir tā grāmata 100 kilometri un tur pa tām apsēm tur ir. Jā. Un es tagad skatos, tajā stādaudzētavās nav, bet tiem apzvanu, apses nav. Kā tas tā var būt? Kad apses riņķī mums te nav visur, es saku, bet tad, kad man vajag iestādīt to apsi, tad man viņas nav. Ir agras pavasaris, aprīlis, ko es jau kādu koku atpazīstu, bet ne jau tā, ka es pilnīgi visus viņus tur atpazīstu. Es internetā tur izpētu, kādi tur tajā apsētie pumpuriņi un aizēju ar skolniekiem uz mežu, staigājam pa mežu ar bildi. Es taču, ja stādot apsi, man ir jāiestāda apsi, es nevaru kaut ko citu iestādīt. Beigās mēs to apsi tur atradām, jo stādaudzētavā nebija, bet tā apse bija, un par laimi viss bija kārtībā. Izauga apse. Krūms, kas man ļoti, ļoti patīk,
arī stādītājs Vilis Seleckis ir jau sēž uz mākoņa maliņas. Katru gadu viņš no manīm ir šitā te, tāds maziņas veselmalu kārklis ar tādām roz baltādām tādām. Tas kārkliņš. Viņš ļoti patīk. Jā, gludmalu kārklis. Bet jo stirnas ir vairāk grauž, jo viņš skaistāks paliek, man ļoti patīk. Jā, gludmalu kārklis. Viļas Selecka grāmatu. Tas krāsainais, tas kas izskatās. Jā, tas, kas izskatās, ka viņš zied. Jā, nu viņš nezied. Jā, bet viņš tāds. Jā. Ļoti skaists lapas. Nu, veidojot parku, man gribējās, lai pa gabalu tas parks izstāstāts tāds tā kā košs. Nu, vēl jau droši viņš tā arī neizskatās, bet teiksim, es pieļauju, ka to varētu ieraudzīt. Tad šeit ir sarkanā kļava, kuru noteikti nedrīkst apšķērēt. Ja viņa apšķērēs, tad viņa sadusmosies un nekas nebūs. Bet no sarkanās kļavas pa labi aug parūkoks. Un tad man saka, kāpēc parūkoks? Es saku, tā kā es būšu vecs un ka man vairs uz galvas neviena vata nebūs, tad es ņemšu to parūko likšu virsū. Kas viņu stādīja? Nē, tā ir mūsu parakstā kļava, nepareizā sarkanā, bet es viņu gribēju sarkanu, lai kaut kas drusciņi savādāk būtu. Un tad ir vēl viens tāda interesanta lieta, kāpēc tie koki un krunti ir tik varbūt, varētu teikt, dažādi. Es strādāju skolā, es mācīju dabas zinības. Un man gribējās, lai arī mani skolnieki atpazīst tos kokus, lai viņi būtu, jo patiesībā reālie parka kopēji un darītāji jau bija skolnieki. Jā, jo tad, kad rakstnieki sastādīja, tad laistīja viņi, ņēma no dīķa ūdeni un laistīja. Un tad man likās, kas var būt labāks? Viņiem ir spaiņi, stāv vidū, tu ej uz kļavu, kura kļava? Tā kļava. Tagad 3 reizes viņš aizies uz kļavu, tad 4. reize, 5. reize viņš jau pazīst to kļavu. Un tā man bija atsevišķi puiši, kas man bija šitā laistījuši. Un vienā reize bija, neatceros, kā tur bija, arī bija viena ekskursantu grupa, un viņi kaut kā man tur nodalījās un tas puika Kevins vispār. Tas Kevins kaut kā tos cilvēkus bija kaut kā savācis, un viņš ar viņiem tur bija jau pa parku, tur jau Nu jā, tas ir tāpēc, kad es jau viņiem ikdienā, tev ir jāiet pie tā, un tam ir tas un tas, un viņš jau tur tik skaisti bija nostāstījis, un tad es pie saviem domāju, patiesībā es priecājos, ka viņš var, ka viņš ir tik gudrs un jau tā ir apguvis, ka viņš šos kokus var šādā veidā atpazīt un arī rakstnieks, un tad viņš arī par rakstniekiem. Viens interesants koks ir par rakstniekiem, kā arī tad, kad viņi brauc pie maniem ciemos, es viņiem skolniekiem, es teicu, brauc Māra Cielēna, jums taču viņai kaut kas ir, kā mēs viņus veiksim? Ar viņas dzejoli. Es saku, jā, ar dzejoli. Un tad bija ka tas Kristaps iemācījās Māras Cielēnas dzejoli, un viņai pienāca klāt tuvumā, un viņš viņai noskaitīja, un viņa bija ļoti, ļoti laimīga, un tad viņai ir iestādīta ciedru priede. Tur varēs aiziet un apskatīties. Ir atsevišķi koki, kuri, diemžēl, kuriem nepatīk mūsu klimatiski apstākļi, un kuri nīkuļo. Pie vainas daļai jau es esmu, tāpēc, ka, droši vien, ja man būtu izglītība par šo te koku kaut kādu, tad varbūt... bet ja tu mācīji dabas zinības un stāsti, ka tā nav izglītība. Jā, no kokiem ir drusciņ savādāk, tur nezini, tur visu nevar izzināt. Visu nevar izzināt. Kurā vietā viņš tiešām augsts? Šeit viņš neaugsts, šeit? Jā. Un līdz ar to, un tādā brīdī, tad, kad tu gribi, lai viss ir tā skaisti sabalansēts, tu nevari visu, jo ir rakstnieki, kas saka, ka viņi to nestādīs, ka viņi stādīs to. Tas ir tā, tas ir tā ciferlīgi. Jā. Ir jādara, lai vilks paēdis un kaza dzīva. Ir koki, kuri man šeit ļoti, ļoti patīk pavasarī un vasarā. Tā ir lapegle. Tad, kad viņai pavasarī plaukst mazie, skaistie, karmīni sarkanie čiekuriņi. Tas skats ir, vienkārši fantastisks. Tad man ļoti patīk, ka nokaranais bērs Inesei Zanderei, ko mēs stādījām. Viņa atnāca, tomēr atbrauc? Viņa neatbrauc toreiz. Viņa bija solījusies, bet viņa neatbrauc. Un tad, kad tie mazās bērns lapiņas plauks, un tad, kad viņš tā ir nokarats līdz lejai, tas ir fantastiski. Jā, ir viens bērs, par kuru man ir, un cilvēks, par kuru man ir tāds liels prieks. Neatceros uz kaut kādu skolotāju dienas pasākumu. Pie mums ir uzaicināts Aivars Lapšāns. Parks jau ir jau aizstādīts, jau ir.
tagad oktobrī atbrauc uz skolu, tad diena Aivars Lapšāns direktori, un Rīta saka tā, klausies, Marīt, Lapšāns ir atbraucis, vajadzētu, un viņš saka, tomēr dzied un viss, un tāds radošs cilvēks, viņam vajadzētu, lai viņš iestāda te parkā koku. Es saku, jā, labi, es saku, bet ko mēs stādīsim? Viņš ir tagad atbrauc, viņš rītā brauc, un šodien ne ir idejas, ne ir stāda, ne ir nauda, jo skolā jau, jūs zināt, kā nauda ir tik, cik viņa ir, tu nevari pa labi pa kreisi. Es viņai saku, zini, man tur vai mājas purva malā aug bērzi. Es saku, es to bērzu sameklēšu, es saku, bet tu izdomā, kur viņu stādīt, jo tu nevari vienalga, kur. Nu jā, viņi atnāk, un tad mēs iestādījām bērzu, un kas bija tas maģiskais? Mēs atnācām stādīt, es, direktore, Lapšāns, un tur vēl kaut kādu, nu, ne mazs bariņš, un viņš iestāda, viņam ir līdz ģitāra, viņš bija iestādīt ar bērzu, līganāra bērzā, viņš spēlē, un tā, es nevaru pateikt, tā maģiskā situācija, tā sajūta, nu, tas nav aprakstāms, un to var tikai tanī brīdī, kad tu esi sajust un redzēt un priecāties. Paiet kaut kāds laiks. Bērns aug, un es tagad skatos pēc kaut kādiem gadiem. Pa Jāņiem kāds ņēmis un galotni klekšķi. Tā bērnam nolauzis. Viņš nezinu tautas folkloru. Un nevis aiznesis mejā, bet turpat nomest zemē. Nu, vajag. Es tā, sākumā es šokā. Es tagad domāju, nu labi, nu tagad neraušu ārā, nepārstādīšu, neko nedarīšu. Rudenī iestādīšu jaunu, lai tad, kad viņš atbrauc, lai nav tur tā. Kas bija tā rudenī? Es nezinu, kas bija tā rudenī. Es tā rudenī neiestādīju. Labi, neiestādīšu rudenī, stādīšu pavasarī. Pavasarī es nezinu, kas tur neiestādīju. Neizrāvu, neiestādīju. Nu tā arī tur tā palika. Es tur nočamājos, neko. Paiet kaut kāds laiks, un es skatos. No tās nolaustās vietas ir veidojies jauns zars, kas ir paņēmis galotni. Nu, un pēc tam klausos, kāda ir bijusi Lapšāna tur tā privātā dzīve un dzīve vispār, ka tā viņa dzīve arī nav bijusi nemaz tik taisna, ka viņa dzīve ir bijusi līkločiem. Nu, tad tas ir pierādījums, ka laikam tomēr mēs varam kaut ko sadarīt. Nu, par kuru vēl koku ļoti interesants stāsts. Āboli, rudens, es domāju, ārprāts, kas tagad būs? Nu, kas tur būs? Nevienu ābolu neēd. Kā jūs domājat, kāpēc neēd? Nav garšīgi? Nav ēdami, viņi ir tikai skaisti, viņi ir pilnīgi neēdami. Zied ļoti, ļoti skaistiem, maigiem rozā ziediņiem. Āboli maziņi, sarkani, tādi, nu kā karoga krāsā sarkani, līdz pavasarim nostāv. Pavasarī, kā lapas plauks, man tie āboli jāplēš nost, lai netraucētu. Putniem arī Neviens neēd. Neviens, citreiz šitādas. Putni neēd? Jā, jo citreiz Mežābeļi. Mežābeles taču Mežābeles ēd, bet šitos neēd neviens. Bet ir ļoti, ļoti skaisti. Nu, ko mēs varam iet paskatīties, kā kurš koks izskatās.